Es gribētu uzsvērt to, vai, teiksim tā, vai pamatot šo te motivāciju, kāpēc cilvēki nodarbojās ar gatavošanos dažādām krīzēm. Viens no iemesliem, lai cik dīvaini tas nebūtu, ir tas, ka cilvēks ir patriots. Kādā veidā tu līdz paskaidrošu. Ja cilvēks uzskata sevi par patriotu un viņš pieļauj, ka valstī var notikt krīze, kuras laikā valsts būs diezgan noslogota ar to, lai sniegtu palīdzību mazāk aizsargātajām sabiedrības slāņiem, tad minimums, ko patriotiskais cilvēks var izdarīt savas valsts labā, ir nekļūt par atbalstāmo auditoriju, kurai nepieciešama palīdzība pirmajām kārtām. Tas nozīmē, ka cilvēkam ir jābūt patriotiskam cilvēkam, viņam ir jābūt noturīgam, viņam jābūt pašpietiekamam, tādam, kas var ne tikai patērēt drošību, ko viņam piedāvās valsts resursi, bet arī vairot šo te drošību, piedāvājot savu palīdzību citiem. Līdz ar to, šeit es gribētu arī vēl pasvītrot šo te patriotisko momentu, ka sagatavojot savu ģimeni dažādām krīzēm, mēs varbūt pat tiešā vai netiešā, kā tu uz to paskatās, veidā mēs sniedzam palīdzību valstī, jo atslogojam viņu no palīdzības sniegšanas tieši mums vispirmām kārtam. Ir pilnīgi iespējams, ka šāda palīdzība būs vajadzīga un pilnīgi iespējams, ka mēs viņu izmantosim, bet katrā gadījumā mums ir kaut kādas noturības rezerve, kur mēs varam izmantot un tādā veidā atslogot resursus, kas ir valstī un kas kā vienmēr, kā parasti ir nevisai pietiekami.